Re, viss ēters ir te! Bet turpinājumā atgriezīsimies vēlreiz pie galvenās tēmas, pie Ukrainas un pie tā, kā kultūras vērtības dažādi tā nozīmīgi objekti cieši un par to, kā iespējams Ukrainai sniegt palīdzību konkrēti arhīvu, muzeju un bibliotēku kolekciju glābšanā, kas ir pasaules kultūras mantojums, kas bez šabām arī nepaliek kara neskarts. Un par to plašāk zinās stāstīt mūsu kolēģi Madara Līcīti, kas devusies uz Nacionālo bibliotēku. Sveiki, Madara, vārds tev! Labrīt, vēlreiz. Jā, Latvijas Nacionālā bibliotēka aicina iesaistīties ikvienu Latvijas iedzīvotāju un palīdzēt glābt Ukrainas kultūras vērtības. Kā to vislabāk izdarīt, mums to daļu izstāstīs bibliotēkas pārstāvis Augusts Zilberts. Labrīt. Labrīt. Un kāda ir varbūt šobrīd situācija ar šīm Ukrainas kultūras vērtībām? Mēs zinām, ka daudz arhitektūras pieminekļu sabombardēti, varbūt kas ar tām mākslas vērtībām, kas līdz šim atradās telpās? Jā, tā situācija ir tāda, es domāju, ka aizvadītā teju mēnešu laikā gan izvai katrs saprātīgi un demokrātiski domājuši cilvēks ir prātojis par to, kā tieši viņš varētu palīdzēt Ukraiņu tautai šajā Krievijas prezidenta Putina sāktajā karā. Un arī Nacionālā bibliotēka nevar un arī nedrīkst stāvēt malā, tāpēc mēs atsaucāmies starptautiskai iniciatīvai par konkrētu bibliotēku, arhīvu un muzeju krājumu. Aizsardzību. Un tā situācija šobrīd ir tāda, ka Ukrainas rietumdaļā, Ļvivā, Ļvivas Nacionālajā politehniskajā universitātē, tās zinātniskajā bibliotēkā ir izveidots Ukrainas kultūras glābšanas centrs. Tur centrā dienā strādā Ukrainas kultūras mantojuma speciālisti, kuri ļoti praktiski pako, slēpi, sargā dažādos citos veidos rūpējas par galvenokārt dokumentāro mantojumu, kā arī sniedz, tā sacīt, pirmo palīdzību tām mantojuma vienībām, kas jau ir, diemžēl, cietušas kara darbībā. Kā Latvijas iedzīvotāji var iesaistīties un palīdzēt? Un kāda palīdzība, jā, varbūt bez finansiālās viltīk gaidīt? Finansiālā palīdzība ir ļoti vajadzīga. Šeit jāsaka liela paldies organizācijai Ziedot LV, kas ir tā kā mūsu arī aicinājumam atsaukšies sadarboties un kopš aizvadītās piekdienas ir atvērta atsevišķa ziedojuma līnija glābsim Ukrainas kultūras mantojumu, kur mājaslapā Ziedot LV var ērti atrast. Un tur mēs aicinām ikvienu gan Latvijas kultūras mantojuma kopienu, gan arī iedzīvotājus, gan arī privāts uzņēmējs ziedot gan nauduņu, gan arī konkrētas praktiskas materiālus, jo tie, kas Ukraiņu kolēģiem šobrīd ir akūti nepieciešami. Un tie, piemēram, dažādas saplākšņi, skaidu plātnes, celtniecības vata, folija, dažādas izlācijas lēnas un citi materiāli, jo es domāju, mēs esam diezgan daudz jau redzējuši tos kadrus gan video materiālos, gan arī foto internetā, kur kā jūs minējāt, skulptūras tiek pilsētvidē iepakotas, tāpat tās arī baznīcām vitrāžu stikli tiek aizklāt ar saplākšņu plāksnēm. Nu, mēs redzam, ka Ukraiņu kolēģi ir gatavi pilnīgi uz jebko šajā situācijā, jo te jāpatur prātā, ka kultūras mantojums mums visai cilvēcei ir viens. Un es domāju, ka tas pieder savā ziņā jebkuram cilvēkam. Un mūsu visu vienots uzdevums ir gādāt par to, lai šie kultūras mantojuma stāsti, kas ir uzturēti gadsimtiem un paudzēm ilgi, tiktu nodoti arī nākamajām paudzēm, mūsu bērniem, mūsu mazbērniem. Vai jūs esat apsvēruši, piemēram, arī kādu iespēju atvest uz Latviju kādu daļu no grāmatām glabāšanā, vai ir tādas sarunas bijušas ar Ukrainas pārstāvjiem? Šobrīd nē, tas būtu Ukrainas pusē tāds diezgan valstisks lēmums par to, ka Ukrainas kultūras mantojuma vērtības vajadzētu izvest no valsts, tur ir dažādi riski arī, ka kaut kādas vienības, ja to dara kara darbības laikā, var arī kaut kur pazust, var kaut kādu marodierismu gadījumu būt. Tas šobrīd nav vēlams, tāpēc viņi cenšas šobrīd glābt visu iespējamo uz vietas un slēpt. Kā jūs paši Nacionālās bibliotēkas darbinieki iesaistāties un palīdzēt Ukrainai, vai arī šeit būs kāda īpaša programma, kur jūs īpaši gaidīsiet sākot no mazākiem bīdzat līdz lielākiem lasītājiem? Jā, mēs šobrīd pie tā intensīvi strādājam, mēs apkopojam tādu bibliotēkas lasītāvu piedāvājumu, ko katra struktūrvienība var piedāvāt, gan, kā jūs minējāt, sākot no bērnu lasītāvas līdz pat, ko var piedāvāt arī vidēji vecam cilvēkiem, senioriem. Šis piedāvājums, kur katru dienu būs publicēts, mēs arī pārtulkosim to ukraiņu valodā un esam arī tādā sadarbībā ar Ukraiņu to sociālo centru, kas ir Andrejsalā, izveidots bijām ciemos aizvadām. Viņiem ukraiņu grāmatas, ukraiņu valodā arī tā kā gaidīs. Kāda ir cilvēka reakcija?
Nu, vakar mēs dažus ukraiņus tur sastapām, jaunās māmiņas galvenokārt bija ļoti priecīgas un pateicīgas par to, ka jau tur esošajām grāmatām tiks vēl jaunas pievienotas un tā Andreja ostā, un es ceru, ka arī bibliotēka ir uzpār tādu vietu, kur mierīgi šajos laikos šie cilvēki ļoti daudz pārdzīvojuši, kur viņiem mierīgi vienkārši pabūt un atvilkt elpu un padomāt par kaut ko citu. Un vēl no tādas praktiskas palīdzības arī bibliotekas darbinieki ir ziedojuši gan izvairs 100 kastes ar apģērbu, apaviem, medicīnas precēm, ko sūtīt uz Ukrainu. Tas jau pirms pāris nedēļām ir izdarīts. Un vēl viens ļoti aizkustinošs stāsts, ka mūsu kolēģis ir uzņēmis savā ģimenē 3 ukraiņu meitenes, vienai 7, divām 18, 19 gadu. Un kolēģu atsaucība bija milzīga, tieši gan ziedojot viņām apģērbus, gan arī naudiņu. Tur faktiski nepilni 2 dienu laikā cik savārt, gan izvērt 3000 eiro. Tā kā es domāju, ka tas jaunajām meitenēm būs neliels, bet šobrīd pietiekošs kapitāls. Nu, atgādināsim, varbūt vēl īsākais ceļš, kā varētu palīdzēt šobrīd glābt Ukrainas vērtības. Tātad jādodas uz vietni Ziedot.lv, jāatrod šī ziedošanas mērķa programma Glābsim Ukrainas kultūras mantojumu. Tur ir iespējams gan ziedot naudu, gan ir arī konkrēti materiāls saraksts, kas ir vajadzīgs. Arī uzņēmējs ļoti aicinu, ja ir iespēja, ja jūs ražojat kādas no tur atzīmēm lietām, tad lūdzu, tur ir kontakts, sazinieties ar Nacionālo bibliotēku. Mēs visus materiālus šeit komplektēsim un pēc tam arī organizēsim to nogādi.